Amazing. Looks like it's a mess. Yum, yum. Karaliskas brokastis gailenes. Restaurants. Bagažniekā. Emily goes to Croatia. Tas lidosta 5. augusts plus 28. Budini. Mišas Lurmala. Klintis. Meklējot kafejnīcu. It's cold. Tas no rīta pēc Horvātu laika. Lūdmalēja. Jērnē. 8. augusts. Voilà. Zvani, zvani Horvātijā. Cetinas kanjona. Ujis arī te. That's it, yeah. Happy birthday. 7. augusts. Ekstrīms mazliet. Beigu nobrauciens uz labākais.